Re, viss ēters ir te! Rēzeknē, kur par apkuri Latgalē jāmaksā visvairāk, sākusi darboties jauna šķelda skatlamāja. Tāsot kā garantija, atšķirībā no aizvadītās vasaras, siltais ūdens pilsētniekiem nākamvasar būs. Atkarība no gāzes Rēzeknes siltumtīkliem ļāvis samazināt privātais siltumpiegādātājs, ar ko pašvaldība plāno sadarboties 10 gadus. Kad un kādu ietekmi no šīs sadarbības rēzeknieši redzēs savos apkurs rēķinos, to stās Dinī Jemļānova. 216 eiro par megavatstundu. Šī augstā tarifa daļējai kompensācijai iedzīvotāju rēķinos par novembri valsts Rēzeknes siltumtīkliem izmaksājusi apmēram 1 miljonu eiro. To atklāja pašvaldības kapitālsabiedrībā, kas tagad sola pamatīgu tarifa kritumu. Samazināt izmaksas par apkuri Rēzeknē ļaus tas, ka pilsētā sācis darboties jauns siltumražotājs. Siltums, ko mēs iepirksim no privātā, tās katlumājas, viņš ir daudz lētāks nekā šobrīd dabasgāze vai teiksim mēs arī ar dīzeli strādājam šogad. Un tas ir redzams arī tādā faktā, ka mēs esam iesnieguši regulātoram tarifa samazinājumu uz 151 eiro par megavatstundu. Dūmi no skursteņa virs jaunās katlumājas Rēzeknē kūp no apmēram decembra sākuma, taču samazināt tarifu varētu izdoties tikai februārī. Jauno katlamāju sāka būvēt šovasar, taču plāns, ka tāda nepieciešama, tapa vēl pērn. Privāto siltumpiegādātāju Rēzeknes siltumtīkli meklēja konkursā, ko gan nācās rīkot 2 reizes. Sākotnēji pieteicās 3 pretendenti, bet to apstrīdēja. Otrajā reizē pieteicās tikai 1 pretendents – pilnsabiedrība REZ-NRJ. Tā izveidota speciāli šim projektam, apvienojoties uzņēmumiem ar pieredzi enerģētikā. Tā apgalvo īpašnieku pārstāvis. Visi būvniecības darbi un galvenie darbi pabeigti jau novembrī. Šobrīd notiek ieregulēšanas darbi, kā jau tehnikai prasa laiku. Un cerams, ka janvārī viss noritēs uz pilnu spēku. Uzņēmumā atzīst, ka ražotājs nedaudz kavējies ar iekārtu piegādi. No šī paša ražotāja iekārtas pasūtījuši arī Rēzeknes siltumtīkli. Ar privātā siltuma uzņēmuma ražoto nepietiek. Arī pašvaldības kapitālsabiedrība plāno izbūvēt savu šķeldu skatlamāju ar Eiropas Savienības līdzfinansējumu un kredītu, kam galvo doma. Šī katlamāja varētu būt gatava pēc gada, bet vai un kas sildīs ūdeni vasarā? Mums līguma ir atrunāts, ka viņiem gada laikā jāsaražo 60 tūkstoši megavatstundu. Tā ir skaita arī vasarā. Jā, mēs to nodrošināsim. Ar to nebūs problēmas. Jautājums, protams, būs cenā, cik tajā brīdī maksās šķēlde un cik beigās izmaksās tas siltums. Kad katlumāja darbosies ar pilnu jaudu, dienā tiks sadedzināti apmēram 450 kubikmetri šķeldes. Taču tas tik un tā esot lētāk nekā kurināt dabasgāzi, norāda abos, gan privātajā, gan pašvaldības uzņēmumā. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.